Vai dzīve pansionātā ir cieņpilna, vide tā īmītniekiem mājīga un droša un seniors uzrauga labi speciālisti? To vēlas noskaidrot tiesības sargs un aicina iedzīvotājus dalīties ar saviem novērojumiem. Jau saņemti 60 ziņojumi. Turpina Zemgales reģionālās televīzijas žurnāliste Diana Aboliņa. Latvijā ir 180 veco ļaužu pansionāti, kurā dzīvo tūkstošiem cilvēku. Kāda ir viņa dzīve šajās mītnēs, patiesībā zina vien viņi paši, piederīgie un aprūpējušies personāls. Taču tiesības sarga birojas saņem informāciju, kurā izskan arī kritika. Galvenokārt cilvēki informē mūs par sekojošām lietām, par sociālās aprūpes centra ja pansionātu darbinieku un personāla attieksmi. Nākamais lielais bloks ir par sliktu veselības un sociālo aprūpi. Un trešais lielais bloks ir par jāpilnām aktivitātēm. Ziņojumos izskan arī pavisam vienkāršas lietas, kas traucē. Mazgāšanās visiem ar vienu švāmi, kultūras baudīšanas neiespējamība. Tikmēr pavisam cita problēma, ar ko saskaras gan seniori, gan paši pansionāti, ir pieaugošās uzturēšanās izmaksas. Tā piemēram, Alojas novada pansionātā viena klienta izmaksas lēšamas 900 eiro apmērā. Protams, arī mūsu izmaksas cēlās. Ja pagājušā gadā mums vienas dienas izmaksas skaitījās 24,66 eiro, tad tagad mums ir 29,60 eiro. Nu, tie ir katram iemītniekam klāt ir dienā 5 eiro. Līdz ar to izmaksas kopējās mēnesī ir apmēram 900 eiro. Taču ne visa šī summa 900 eiro jāmaksā pašam pansionāta iemītniekam. Daļu sedz pašvaldība, daļu valsts, dažiem palīdz apmaksāt rādi. Šo pansionātu par savām mājām sauc 47 dažādu vecumu iemītnieki, un viņi par ikdienu te nesūdzas. Nu, mums ir televizors, biblioteka ir, palās grāmatas, laiks paiet. Ir arī četreizēja ēdināšana, savs mazdārziņš, kurā paši rosās, mācītājs apciemo, tiek rīkotas talkas, ir iespēja baudīt kādu koncertu vai izrādi, taču skumjas kādam iezogas tik un tā. Man jau pietrūkstas cilvēks pietrūkstē. Es esmu pieredzis visu mūžu, tautā būt. Laikam visvairāk viņi ilgojās pēc saviem tuviniekiem. Bet ir arī daži tādi tuvinieki, kuri šeit ievet un viņus tā arī atstāja. Tieši skumjas un ilgas ir tas, ko nevar kliedēt neviens pansionāts, bet mazināt šīs izjūtas var. Un tas ir tas, par ko aicina ziņotiesības sarga birojs. Kas trūkst, kurā pansionātā attieksme nav tik cieņpilna. Tieši to emocionālo faktoru, to parasti ir visgrūtāk nomērīt. Tādēļ arī mēs lūdzām, lai cilvēki ziņo par šiem apstākļiem un ne tikai par šiem apstākļiem. Par Alojas novada pansionātu nekādu sūdzību iemītniekiem nav, taču ziņas pienāk no citām vietām. Tāpēc tiesības sargs aicina būt aktīviem, jo vietās, kur dzīvošana ir cilvēka cieņu atbalstoša, nereti sirmgalvi atgūst labāku veselību un atplaukst. Par dzīvi Latvijas pansionātos tiesības sargam var ziņot vēl līdz 26. Martam, zvanot vai rakstot arī anonīmi. Līdz šim saņemti jau 60 ziņojumi. Diana Aboltiņa, Igors Paļažājevs, Zemgales reģionālā televīzija.